Labdien, cienījamās dāmas, labdien, godātie kungi, sveiki visi jaunie cilvēki, tie, kuri vēl ir savas profesionālas izvēles un vispār dzīves krustcelēs. Mans vārds ir Ruģis Jokas, tas Latvijas televīzijas žurnālists, un pilnīgi noteikti mums var apsolīt beidzot, jau ceturtdien, tātad jau parīt. Izstāžu centrā Ķīpsala ar Eiropas sociālā fonda atbalstu sāksies Nacionālais jauno profesionāļu meistarības konkurss Skills Latvija 2022. Šis ir laiks, ka mēs jo īpaši godinām un cildinām profesionālās prasmes. Šodien saruna par un ap profesionālajām prasēm, protams, arī par Skills Latviju. Un, piemēram, šodien tādi jautājumi, vai un kā ir mainījusies profesionālās izglītības prestižs Latvijā pēdējo gadu laikā, un beigās, kāpēc jaunietim izvēlēties, vai varbūt tieši pretēji neizvēlēties savu profesionālo izglītības ceļu. Ļaujiet iepazīstināt ar sarunbiedriem šodien. Balsts izglītības satura centra profesionālās izglītības departamenta direktors Ronalds Saksons. Labdien! Biedrība Pavāru klubs valdes priekšsēdētājs Svetlana Riškova. Labdien! Rīgas celtniecības koledžas direktors Latvijas būvnieku asociācijas prezidents Normunds Grinbergs. Labdien! Izglītības un zinātnes ministrijas profesionālās un pieaugušo izglītības departamenta direktora Rūta Gintaute Marihina. Labdien! Valsts izglītības attīstības aģentūras karjeras atbalsta nodaļas vecākā eksperta Linda Kapteina. Labdien! Un Latvijas darba devēja konfederācijas enerģētikas nozares eksperta padomes priekšsēdētājs, augstsprieguma tīkls relēju dienesta vadītājs Māris Valdes Kalniņš. Labdien! Labdien jums visiem! Paldies, ka esat šeit. Es gribu aicināt arī jūs izteikt viedokli vai rakstīt savu jautājumu diskusijas laikā. Jūs to varat izdarīt Skills Latvija vai Valsts izglītības attīstības aģentūras kontos Facebookā. Tāpat arī noteikti skatiet mūsu Delfi tiešraidē. Es gribēju sākt ar absolūti vienkāršu jautājumu. Trīs lietas, ar ko jums katram asociējās Skills Latvija. Kurš sāks? Īsi konkrēti, kas pirmais nāk prātā? Es varu sākt, jo, paldies. Jā, jo es strādājot šeit Valsts izglītības attīstības aģentūrā, esmu reizēm iesaistījusies arī šī konkursa organizēšanā pirms pandēmijas, kad tas bija lielais pasākums, un mēs aicinājām pamatskolas skolēns braukt un iesaistīties un piedalīties un vērot profesiju parādu. Un man tas saistās ar lielu jauniešu burzmu, ar aizrautību, ar lielām acīm, ar pārsteigumiem. Un pirmo reizi piedaloties šajā konkursā un redzot, kas tur notiek, arī man pašai bija liels pārsteigums par to, cik mums ir gudri, lieliski un kolosāli jaunieši. Lieli, gudri, kolosāli, aizrautīgi. Aizrautīgi noteikti. Jā, noteikti. Bez aizrautības nevar. Māri, varam turpināt? Jā, es arī esmu piedalījies šajās aktivitātēs vairākus gadus un arī esmu tātad iedibinājis varbūt skills šo te konkursiņu profesionālās izglītības iestādēs, tā kā mēs visu to kopā sākām. Un šis ir tāds līmeņa latiņa. Ja es domāju, ka skills konkurs ir tāda līmeņa latiņa, kādā līmenī ir jābūt mums profesionālā izglītībai. Tā kā, un es redzu, ka savā nozarē viss tas ir augstā līmenī no vienas puses, šodien tāds viņš ir. Tikpat labi mēs saprotam, ka viss ir pilnīgā dinamikā un rītdien jau tas vairs nebūs līmenis. Rītdien ir jābūt pavisam citam, nākošam līmenim. Un ko es vēl varētu piebilst, kad jauniešiem es noteikti ieteiktu, vienkārši runājot minimālā programma paskatīties. Un tāda normāla programma jau ir kaut ko padarīt ar savām rokām. Profesionālā izglītība nozīmē mācēt kaut ko darīt ar savām rokām. Un tā kā es jebkuram jaunietim jāšķirās, ko viņš savā mūžā darīs, un es varu ieteikt tikai pamēģiniet vienreiz, otrreiz, trešoreiz, mēģiniet 5 un 10 profesijas, bet pamēģiniet. Paldies, tātad vēl izskanēt divu vārdu dinamiku un dariet ar savām rokām. Rūta, lūdzu jūs. Jā, man viennozīmīgi droši vien, ka primāri šis tas skills konkurss kaut kur atmiņā palicis ar laiku vairāk kā pirms 10 gadiem. Kad bija līdzīgs konkurss, kas saucās profesionāls, un tajā laikā es pati strādāju profesionālās izglītības iestādē. Un, pirmkārt, noteikti tā ir iespēja jauniešiem dažādās profesijās un jomās satikties, tātad tās ir iespējas. Un tādiem mazākiem bērniem tā noteikti ir iespēja uzzināt par to, cik daudz un dažādas ir šīs te profesijas, nu, lai jau saulaicīgi varētu izvēlēties to savu īsto un pareizo dzīves ceļu.
un varbūt arī aizvest līdzi vecākus, radiniekus un labi pavadīt laiku. Tātad pareizā izvēle, vēl viens labs vārds, Normund. Nu, man tas asociējās ar vārdu pieredze pirmām kārtām. Pirmā pieredze. Pirmā pieredze tieši saistībā, kas ir kvalitāte. Pirmā pieredze, kas ir saistībā ar vārdu produktivitāte. Jā, arī es atceros tos laikus, kad bija šis jaunais profesionāls, šie pirmie konkursi. Un kas man tā ļoti palicis atmiņā, tas ir šie jaunieši, kad ir to darbu tikuši galā, kā viņiem tas acis smirdz. Jo to nevar nodot, to var tikai sajust uz vietas, kad tas jaunietis ir ticis veiksmīgi galā un ir sajutis šo pieredzi, šo kvalitāti un šo produktivitāti. Un tad tas paliek uz visu mūžu. Redzams rezultāts, taustāms rezultāts un gandrījums, Svetlana. Jā, man asociējās ar jauno profesionāli, kuram visa nākotne vēl ir priekšā. Pirmie karjeras soļi, atceros sevi tajā vecumā. Nebija mums tāda vēl konkursa, bet bija vienkārši pavāru konkursa. Un aptuveni tajā pašā vecumā tie, kurus jūs visi pazīstat tagad no televizora, mēs kādreiz esam arī tādā satikušies, Skonto hallē, ļoti sen atpakaļ. Un arī piedaloties, organizējot un pats, cik esmu eksperte, man ļoti patīk tas, kas satiekās vairākas profesionālas skolas, to skolotāji, un tā ir komunikācija skolas starpā, kur viņi tā kā mācās un apmainās ar pieredzi. Es tikko biju Tartu Igauņu tajā pašā konkursā, un tieši tāpat divas dienas visas tās skolas, kuras bija kopā vienā viesnīcā vēl dzīvoja, un tas viss bija tāda liela draudzība un pieredzes apmaiņa. Jā, tas tiešām ļoti priecē. Jums rola? Man tāda varbūt pavisam nesana pieredze tieši pirms COVID-19 pandēmijas, kad pāris gadus atpakaļ tas vēl bija klātienē. Šogad tas atkal būs klātienē. Un es varbūt no tādas izglītības, profesionālas izglītības satura puses skatījos. Man bija iespēja arī vērtēt jauniešu Ķīpslāvi dažādu nozaru tvērumā. Es uzskatu, ka mana asociācija ir, ka tas ir patiesas konkurss, tāds patiesas profesionāļu meistarības apliecinājums jaunajiem profesionāļiem, jo man personīgais viedoklis, ja nav konkurences, tad nav izaugsmas. Un es uzskatu, ka tas ir tikai apsveicami, ka šīs konkurses notiek. Tam ir jābūt un arvien plašākā mērā, jo ja nav ar pret ar ko salīdzināt, kaut vai pašam sevi, kaut vai tam jaunietim saprast, tad es esmu labāks vai ir citi labāk, ko es daru nepareizi, tas ir ļoti svarīgi. Tā kā es ceru, ka tas viss turpinās attīstīties. Nu re, mēs tik daudz pozitīvas lietas saskaitījām, absolūti objektīvi pozitīvas, kuras notiek reāli dzīvē, bet es saprotu, mums vajag vienoties par vienu lietu, ka tajā konkursā startē labākie no labākajiem. Tā ir. Tā ir profesionālā izglītība, un tad te ir atkal stāsts par profesionālo izglītību. Es gribētu lietot vārdu, kuru mēs lietojam bieži, apzīmējot, runājot par izglītību kā tādu, ka skolotājs nav prestiža profesija, ka to vajag padarīt prestižāku. Tā izglītība viena vai otra nav prestiža. Ar to mēs visticamāk saprotam, ka tā visticamāk ir sliktāka. Tādās lielās mērvienībās. Sagiet, vai profesionāla izglītība ir kļūst prestižāka? Es drīkstu Eiropā jau ļoti novērtē, ka vispār nelieto tādu, vispār salīdzinājumu neprestiži, ir augsts klases savus raudzes profesionāls ar attiecīgu atalgojumu, ar attiecīgu, nezinu, savu, kā lai saka, pakāpu attiecīgo izglītībā. Un es domāju, ka mēs vispār nevaram tā kategorizēt. Tas man kā vienmēr šķits, ka tas tā jebkurš izglītības virziens ir mērķēts uz kaut ko. Un arī attiecīgi profesionālā izglītība uz konkrētas profesijas kvalifikācijas iegū. Un tas ir jāuztver kā kaut kas, jebkurā gadījumā apsveicams, ka ir skaidra vīzija, par ko tu vēlies kļūt. Kā jūs domājat, cik procentiem ir to jauniešu skaidra vīzija, par ko es vēlos kļūt? Noteikti ļoti maza. Un tas ir īstenībā tas, varbūt mēs šīs dienas diskusijas laikā varbūt to arī to apspriedīsim, ka ir jābūt ļoti agrīnai, es teiktu, varbūt pat ievirzēji un ar informācijas telpē jau par to, jo tad, kad jaunietis nonāk 9. Klases, tā teikt, pēdējā pakāpienā ar eksāmeniem, nu, es domāju, ka tas jau ir pēdējais no vispēdējākiem brīžiem, kad par to domāt. Tā kā tas ir jāveicina šī izpratne,
laika gaitā stipri jau ātri. Nu, ievirs jau sākumskolā vai pamatskolā, vai jā, vismaz redzēt, saskatīt tos talantus vai tās vēlmes, vai tos virzienus, kurās varētu attīstīties un pamanīties, piemēram, arī to no malas. Gribu paturpināt to tēmu par prestižumu? Es domāju, ka ja mēs kā eksperti vērtējam, teiksim, kas notiek profesionālās izglītības iestādēs, ja, tad mēs viennozīmīgi varam teikt, ka tas līmenis ir pavisai cits nekā, nu, daudz vai dažus gadus atpakaļ, tā kā daudz gadus atpakaļ. Tas ir pilnīgi skaidrs un šis darbs turpinās un es teiktu, ka izglītības iestādēs tas pašai iestādē kā tādai nozares vērtējums ir ļoti labs un ļoti augsts. Bet tas jautājums jau bija, ka šeit iezīmējās, kas notiek jauniešu galvās un kāda ir viņu motivācija. Tas ir tas galvenais jautājums. Ja? Un tur es pilnīgi piekrītu, ka mēs tā viennozīmīgi nevaram pateikt, ka nu, viss ir atrisināts un viss sakārtots. Tur vēl ir darbs, ko darīt. Un pirmām kārtām jau tas tiešām ir darbs ar jauniešiem. Un es varbūt atkārtošos ļaut jauniešiem pamēģināt visu, ko ar savām rokām izdarīt. Paldies, Māris. Dzirdēju, jūs balsīju pozitīvu dinamiku. Pareiz tā, ja? Protams, ka teiksim, no paša līmeņa, mēs kā tehnisks cilvēks, es vērtēju to tehnisko līmeni, kas būs Ķipsalā. Ja, protams, tad tur viss ir ļoti augstā līmenī. Ja. Tad mēs varam runāt par tātad mācību iešķirtās rezultātiem, par beidzējiem, ar kādām sekmēm viņi beidz un cik nonāk nozarē. Tad, ja mēs skatāmies šos te ciparus un šos rezultātus, ja tad tas ir tas virziens un tas jautājums, pie kā ir jāstrādā. Kurš vēl saskata šajā dinamiku? Labi, pozitīvu. Jā, Lūdzu? Varbūt ne tieši dinamiku, okay, bet labi. Es varētu mazliet no citas skatu punktu. Tā kā šis konkurss notiek ar Eiropas Savienības fonda atbalstu, patiesībā šis atbalsts ir ietverts arī lielā projektā, kas vispār ir karjeras atbalsts vispārējos un profesionālās izglītības iestādēs. Un mēs šo projektu realizējam jau 7. Gadu. Un ja mēs salīdzinām par to, vai ir audzis profesionālās izglītības prestižs, tad mums jāatkāpjas mazliet atpakaļ par to, kas vispār strādā ar bērniem vispār izglītojošās skolās līdz tam brīdim, kad viņam ir jānonāk līdz profesionālajai izglītībai. Paldies par jūsu komentāru, par to, ka tas ir jāsāk ļoti agrīni un par to, ka ir ļoti nepieciešams vairot izpratni par, vispār par izvēlēm. Un šī projekta laikā, kad mums aptuveni 300 skolās šobrīd, un līdz tam tās bija mazliet vēl vairāk projekta vidusdaļā, strādāja ap 400 dažādu ļoti labi sagatavotu karjeras konsultantu. Un mēs esam šobrīd sapratuši, ka lielākais klupšanas akmens ir tas, ka mums nepietiek šīs izpratnes tieši no skolu vadības puses, jo nav nevienam noslēpums, ka vispār izglītošās skolas pedagogi cenšas tomēr paturēt bērnus finansējumu dēļ savās skolās. Un līdz ar to mūsu sadarbības partneri no profesionālām izglītības iestādēm saka, ļoti grūti ir iet uz vispār izglītošo skolu un stāstīt par profesionālo izglītību, jo nav šīs izpratnes no vadības puses. Vai nelaiž iekšā skolā? Vai nelaiž iekšā, vai mūsu pedagogiem karjeras konsultantiem reizēm ir grūtības runāt ar bērniem tieši par viņam nepieciešamajām izvēlēm, jo viņam vadība ir pateikusi, to nedrīkst laist bērnus prom no skolas. Un tāpēc es aicinu jūs visus, tad, kad jūs tiekaties ar kolēģiem vai ar kādiem citiem cilvēkiem, kas ir skola vadībā, stāstiet viņiem par to, ka bērniem nepieciešams šis izvēles ceļš, to ir nepieciešams izdarīt tīri viņu interesēs. Tas nav skolas interesēs, tas ir bērnu interesēs. Un tas ir tas, par ko mēs gribētu runāt ļoti skaļi. Skaidrs ieliekam šeit karodziņu par to, ka skolām tiešām vajadzētu ar sirdi un dvēseli ne tikai izpildīt kaut kādas papīra darbas, bet tiešām rūpēties par to jauniešu izvēlēm, talantiem vai tieši pretēji lietas, ko viņš noteikti nedarīs. Tā ir bieži labi ir saprast uzreiz, bet arī atrast tos talants, kur kā viņam pilnveidoties. Vēl paturpināsim par skolu. Šitā mēs ieliekam karodziņu sarunāts. Paldies, jā. Tad skolas visi tie, kas pildi karjeru konsultants, pildiet to godprātīgi. Varbūt ir jātais, es atvainojos, es tu palīdošu. Nu, jau tās skolas tik ļoti pretojās tam, viņi grib to bērnu paturēt pie sevis arī vidusskolā vai nu ģimnāzijā vai nu kā nu tas ir. Tad varbūt ir jāveido kaut kas ļoti atsevišķis, kur tam bērnam brīvi viņš var piekļūt ārpus skolas laika, pamēģināt, piemēram. Es atceros, manā laikā bija, es atvainojos, tā bija 9. Klase, protams, pavēli bija, mēs 3 dienas pildījām nenormāli daudz dažādu testu, mums bija dažādas pārunas, un,
Un beigās man iedēvā tas pasniedzējs A4 formāta lāpu ar roku uzrakstījis. Patiesībā viņš uzrakstīja milzīgu patiesību. To es sapratu pēc gadiem 15, bet nu kaut kāda jēga tajā bija. Varbūt tad mēs darām to atsevišķi kaut kā. Ja mums tas ir tik ļoti svarīgi, mēs saprotam, ka darba roka trūks. Mūsu profesionāla izglītībā ar universitāti pietiekam daudz līdzekļu, tad varbūt šo sākumu posmu vajag sakārtot. Varbūt ļoti īsti piebildi, ka arī pēc vidusskolas var startēt uz profesionālu izglītību, ja, un arī tāds tas ir iespējams. Ja, un iespējams, ka varbūt ka tas pat vairāk ir jāpiedāvā jauniešiem. Ja. Nu, daudz startē arī pēc 30 un 35 dažādās formās, lai apgūtu jaunas profesijas. Tā tas profesijas apgūpe laika ziņā būs īsāka, bet nu, viss ir iespējams, es gribu teikt. Es noteikti gribētu pateikt to, ka profesionāla izglītība šo te pēdējo 10 gadu laikā ir ļoti ievērojami mainījusies. Un arī daudz ārzem viesi atbraucot pie mums uz mūsu tehnikumiem, paskatoties to, kādas šobrīd ir sakārtot infrastruktūra, mācību laboratorijas, multifunkcionālās halles, arī sporta halles, kādas iespējas šobrīd ir jauniešiem. Katrā ziņā arī neskatoties uz šo te demogrāfisko situāciju, kas pēdējos gados ir tā kā lejupslīdoša, samazinās šis te bērnu skaits, mēs redzam, ka interese par profesionālu izglītību pieaug. Tā ir pieaugoša, un ja iepriekš politikas plānošanas dokumentos, kas attiecās uz izglītību, bija nosprausts mērķis 50% profesionālā izglītībā un vispārējā izglītībā, tad mēs šobrīd redzam, ka tā tendence ir tāda, ka nu, pamazām pieauga, un šobrīd mēs esam sasnieguši nedaudz virs 40% to bērnu skaitu, kas izvēlās par labu profesionālu izglītībai. Un faktiski mēs arī jūtam to, ka pietrūks šīs te valsts finansētās mācību vietas profesionālā izglītībā, un tāpēc mēs ļoti ceram arī uz valdības atbalstu. Šajā gadā arī skatot budžeta jautājumus, kas būs jau 23. Gadam, kad tiks piešķirts papildus finansējums, lai varētu nodrošināt to, ka mēs vairāk jauniešus varam uzņemt tieši profesionālās izglītības programmās un iestādēs, jo tās iespējas ir daudz. Cits stāsts ir par šo te pedagogu, varbūt nepietiekamo skaitu, ja, jo profesionālā izglītībā nepietiek vienkārši ar pedagogu, kas atnāk uz skolu, tam ir jābūt arī nozares profesionālim. Kā, jūs minējāt 40%, tas ir tu Eiropas vidējums kaut kur jau, ja? Eiropā ir dažādi tie skaitļi. Nu, bet faktiski, vidēji? Jā, nu vidēji, jā, tas ir faktiski ļoti tuvu. Un ja kopumā mēs paskatāmies šo te profesionālās izglītības sistēmu, tad arī izglītības iestāžu tīkls ir sakārtots lielā mērā šo te pēdējo 10 gadu laikā. Kopumā valstī ir 55 izglītības iestādes, kuras īsteno profesionālās izglītības programmas, un no tām 25 ir ministrijas padotības iestādes, ja? Plus vēl arī ir koledžas. Un arī, kas priecē tas, ka jaunieši izvēlas arvien vairāk tomēr STEM jomas programmas, arī informācija tehnoloģijas, ja tad pieaug šī te interese. Un viennozīmīgi, ko es arī gribētu pateikt, ka nu, tas būtiskākais vēstījums ir tas, ka profesionālā izglītība piedāvā visdažādākās iespējas, gan šādiem praktiķiem, cilvēkiem, kas vēlās iemācīt profesiju un darīt dažādus darbus ar rokām, gan arī tiksim, tādas profesijas, kas vairāk prasa jau prātu, kā saka, likt lietā, kas ir programmētāji, datortehniķi, visdažādākās šādas jomas profesijas, kas nebūtu nenozīmē to, ka dzīve beidzās ar profesionālo vidēju izglītības pakāpi, tieši otrādi šie te jaunieši paralēli arī iegūst vispārēju izglītību un arī var iet studēt tālāk augstskolās un arī daudz no šiem te jauniešiem parāda ļoti labus rezultātus un arī pat studē ārzemēs, ja, kas būtībā parāda, ka ir tās iespējas, ja, tikai tās ir jāizmanto. Jā, par vispār izglītību profesionālās skolas mēs vēl parunāsim. Es saprotu, celtniecība ir tāda ļoti turīga nozara salīdzinoši, bet 10 gadu laikā viss raksturo, ka ir bijis ļoti laba tā attīstība un ka tā izglītība ir mainījusies un mainījusies pozitīvi. Jūs kā direktors Normanda. Redzat to? Par to būvniecību un to turīgumu, tad mēs varētu, jā, izceļot šajos laikos, bet kopumā ņemot noteikti izglītības teiksim tā, kvalitāte mainās uz labo pusi. Profesionālā izglītība kļūst prestižāka, protams, arī pieprasītāka.
Ja mēs par būvniecību runājam, tad tur ir viena cita smaga problēma. Kā būvniecībā joprojām dominē lētākais darba spēks, nevis kvalificētākais darba spēks, un mums Latvijā ar to ir jātiek galā. Un tajā mirklī, ka mēs ar šo problēmu būsim tikuši galā, tad es domāju, ka ļoti strauji pieaugs tieši gan prestižs, gan šī būvniecībā nodarbināto cilvēku kvalifikācijas līmenis. Bet šis skills, šis konkurss ir tāds, kā lai pasaka, formāts, kur ļoti labi jaunietis izbauda tieši ļoti pietuvinātus apstākļus darba videi un ierauga pēc būtības to savu darba rezultātu, to jēgu. Un ļoti daudz audzēkņus, cik es atceros no iepriekšējiem konkursiem, tieši ir pēc šī konkursa nākuši klāt un teikuši, es gribu šito, es gribu to iemācīties kārtīgi, es pēc tam to gribēšu vēl studēt augstskolā. Viņam dažu dienu laikā ir uzreiz viedoklis, tāds nostiprinājies. Ja? Un tas rāda par to, ka, ja mēs pietuvinām tiešām šo mācību procesu darba apstākļiem un ka viņi izbauda, kā tad ir reālā darbā, tad viņiem ir skaidrs, vai tas patīk, vai nepatīk. Es parasti arī audzēkņiem saku profesionālajā izglītībā, ka pēc 9. klases jūs pamēģiniet, vai šis virziens, kas tagad liekas simpātisks, ir jūsējais. Un tagad jūs pamēģināsiet, jūs sapratīsiet un pārliecināsieties. Jā, ir manējais, nē, nav manējais. Vai vēl kaut kas pa vidu. Un ļoti daudz ir arī, es gribētu vērsties arī pie vecākiem, ļaujiet jauniešiem pamēģināt. Man tikko bija viena saruna ar meiteni, kurai bija līdz atnākus mamma, un meiteni, es prasu, kas tev patīk? Viņa beidz tagad 9. klasi. Kas tu gribētu būt no šā brīža skata punkta? Man patīk dizains. Es saku, okay, kurš dizaina veids? Tā kā apģērba dizains. Un mamma uzreiz nocērt. Nē, tu nebūsi šuvēji. Tu nesēdēsi pie šujmašīnas, es tevi zinu. Un meiteni sabēdājās, apklust, aizverās ciet. Un šī pirmā profesionālā izglītība nenozīmē, ka šis jaunietis visu mūžu darīs. Tas ir pirmais solītis virzienā uz mācēšanu. Varbūt jūs iesējāt ļoti labu sēku, ka mūs kā sabiedrībai vecākiem, patiesībā arī pedagogiem, nevienā brīdī mēs nedrīkstam pārmest, norādīt, ka tu pirmajā kursā, tu tak nepabeidzi, tu pirmajā kursā iztaisoji pusē. Jaunietis skaidri un gaiši saprata, ka viņš to nedarīs. Viņš ir iespējams iedomājies kaut ko citu. Un mēs nedrīkstam saprast. To pārmest nevienā mirklī. Ja vien jaunietis turklāt viņš vēl dara to, ka viņš turpina kaut ko citu darīt, lai saprastu, kas viņam patīk, nevis vienkārši iespējams sit savu laiku, tad vēl jau vairāk mums ir jāveicina tas. Šī ir ļoti, manuprāt, diezgan būtiska lieta, kāpēc arī baidās izvēlēties, jo iespējams izvēle būs nepareiza. Ja tā ir viena daļa no jauniešiem. Ir, protams, mazāk jaunieši, kuri jau zina pēc 9. klases, ka es gribu to virzienu mācīties. Un tas ir ļoti apsveicami, jo tā ir viņa motivācija un pilnīgi cita attieksme ir. Bet tie jaunieši, kuri vēl nezina, un tas arī ir normāli, viņiem ir jāmēģina. Viņiem jāmēģina dot iespēju, lai viņi saprot, un jo ātrāk viņi sapratīs, jo labāk. Paldies. Un būtu vēl labāk, kā mēs mūsu sarunas sākumā teicām, ja mēs saprastu vēl ātrāk. Nozara ir apmierināta, tā nozara. Jā, mana nozara nevar būt bez profesionālas izglītības. Es laikam izstāstīšu savu stāstu, jo visu to, ko mēs runājam, mans variants ir klasiskais variants. No 5. klases es zināju, ko es gribu būt pavārs, jo man ļoti patika visu, ko samaisīt kopā, visu, ko garšot, tīri praktiski. Un tāpēc es sāku meklēt, kur man mācīties pa pavāru, un paldies manai matemātikas skolotāji skolā, kura neapturēja un teica, tirdzniecības tehnikums, tur ir pavāru profesija, jo tajā laikā tie bija 90. gadi, daudzās mācību iestādēs profesija nosaukuma mainījās katru gadu. Tad, kad es iestājos savā tehnikumā, tas saucās kaut kāds vadītājs restorāna sfērā, ļoti garš nosaukums, nākamajā gadā viņš jau bija šefpavārs, tad viņš bija tehnologs, tur bija interesanti, 4 gadus mācījās katru gadu, jā, beigās paveicās, ka restorāna, tātad diplomā bija rakstīts restorāna vadītājs, un plus vēl bija tā kategorija slavenā, kura tagad nav, bet pie kuras mēs praktiski esam atgriezušies tā vai tā ar moduļu izglītību, principā mums ir šobrīd gandrīz tas pats un sakārtots, un tad es sapratu, aizgāju praksē, ļoti patika gatavot, bet sapratu, ka es laikam gribētu vairāk nekā tikai gatavot cept bulciņas vai steikus. Es skatījos uz savu šefpavāru un sapratu, ka jā, es gribu būt šefpavārs. Viņš priekš manas bija tāds
nu, tāds tiešām motivators, jā, jo tie bija vairāki pavāri no Zviedrijas, kuri mums tātad viesnīcā bija gan vadītāji, gan arī tā kā maiņas vecākie. Nu, un tad es sāku skatīties, kur man mācīties tālāk uz skolā. Tajā brīdī izvēlējos Latvijas universitāti, ekonomikas turismu vadības fakultāti, jo tā bija pretī manam darbam. Un principā es padomāju viesnīca un restorāns, jā, un tieši labi. Un tad es izvēlējos tomēr dienas nodaļu, jo gribējās tomēr to izglītību tādu pilnu un maksimālu, cik es varu dabūt. Un tad es strādāju vakaros un skraidīju turpat pakaļ uz kontrolu darbiem. Nu, praktiski nekad nebija brīvdienu. Nu tā, respektīvi, es dabūju profesiju, es ļoti jēgpilnu un apzināti gāju uz to, ka es gribu viņu uzlabot. Nu, un tā, pēc tam es nonācu pie konkursiem, pēc tam pie konkursa organizācijas, un tagad jau redzēt, mēs startējam jau Eiropā un pasaulē. Jā, tā kā es domāju, pavāru profesijā tas ceļš, viņš ir diezgan zināms, jo profesija ir Eiropā un konkrēti Latvija diezgan populāra, bet ļoti trūkst darbinieki, tāpēc, protams, ka es sežot šeit un būdama pavāru klubu prezidenta, reklamēšu un mēģināšu iesaistīt, cik vien varu, lai mums tie profesionāli ir vairāk. Svetlāna, jūs esat ārkārt tik laimīgs cilvēks, jūs jau skaidri zināt, ko jūs gribat darīt dzīvē. Jā, es ļoti ceru, ka mani bērni arī tā darīs. Un jūs pārliecība ir pareiza. Nekas nenācās neko mainīt un nesaskaties ar tādām, nu, zināmām grūtībām, ko lai es tagad daru. Pastāv mīts, ka daudz neizvēlās profesionālo izglītību tikai tāpēc, ka vispārējā izglītība ir sliktākā kvalitāte nekā, piemēram, vidusskolā vai ģimnāzijā. Un līdz ar to ir savā ziņā apdraudētas iespējas, nezinu, bakalaurs, maģistrs. Mīts vai patiesība? Savā ziņā var teikt, ka vēsturiski tāds priekšstats ir veidojies tiešām tāpēc, ka jaunietim tajā pašā stundu skaitā, mēs runājam par 10-15 vairāk gadu pagātni, ir bijis jāapgūst kaut kāda daļa no vispārējās izglītības satura un plus vēl jāapgūst profesiju. Jāatzīst, ka ilgus gadus es varētu daļēji jums piekrist, ka jā, tas satura apjoms, ko profesionālās izglītības audzēks agrāk, ar uzsvaru agrāk mācījās iestādē, bijis mazāks. Protams, kad tam, kam ir jāapgūst profesiju, viņš nevar atvēlēt tik daudz stundu skaita matemātikas apgoja kā pirmā ģimnāzijā. Šis viss stereotips un arī situācija arī no likumdošanas aspekta ir jau pāris gadus kā lausta. 2020. Gadā nomainījās profesionālajai un arot izglītībai standarts, kur tika nodefinēts, ka ir šie te pamata obligātie priekšmeti, ja precīzāk sakot mācību kursi, valoda, latviešu valoda, valoda, svešu valoda, matemātika, kuriem ir jābūt ar unificētu stundu skaitu. Ko es ar to visu vēlos pateikt, ka tas ir mīts, ja kāds tagad saka, ka profesionālās izglītības audzēknes apgūst sliktāk, ar mazāku stundu apgūst skaitu šo te vispārējās izglītības saturu. Nē, tā nav. Tas, ka ir ļoti daudz komplektēšanas iespēju, pielāgošanas iespēju skolai, tieši izmantojot profesionālā izglītībā moduļus, modulāro pieeju, tas gan. Bet tas jūsu komentārs, jā, tas vairāk uz vēsturi skatoties, tagad tā nav. Bet to jauno, tās jaunās iespējas, viņas arī tiek realizētas dzīvē, objektīvi? Mēs to varam realizēt dzīvē? Mēs to varam reāli realizēt dzīvē, jau varbūt no tādas satura puses skatoties, kad skolas ļoti rūpīgi skaita, cik daudz viņi var atvēlēt vispārējās izglītības saturam, cik daudz profesijas apgoja. Tas viss ir kalkulēts, uzraudzīts, pāraudzīts. Es neredzētu riskus, tas ir tikai īstenošanas jautājums. Tas nozīmē to, ka normāli mācoties, normāli apgūstot profesiju, šis jaunietis ne ar ko nebūs sliktāks par savu blakus jaunieti, kurš pabeidzis vidusskolu, nu, piemēram, stājoties augstākajā mācību iestādē. Es teiktu, ka noteikti nē. Protams, ir nozīme profilam izvēlētam, kādā augstskolā, ko viņš tālāk vēlas apgūt, ja tas ir kardināli pretēji tam, ko viņš ir mācījies iepriekš. Protams, tad ir sākas diskusijas, varbūt kaut kas pietrūkst vai ir varbūt kaut kas jāpilnveido vai jāuzlabo, bet principā nē. Paldies. Jūs aizskarāt ļoti labi. Jūs turpināsiet? Turpināt? Nē, es varētu varbūt papildināt nedaudz ar to, ka vienā ziņā varbūt problēma ir tajā, ka daudz bērnu atnāk ar ļoti
zemiem mācīšanās rezultātiem jau pēc 9. klases. Un tad profesionālās izglītības iestādes faktiski dara ļoti lielu darbu. Viens ir tas, kad viņas tiek diagnosticēt šie jaunieši, lai viņi varētu apgūt profesijā nepieciešamās prasmes. Ja, jo mēs zinām, ka daudz ir tiešām STEM, inženieru zinātņu jomas profesijas, nu, kur bez matemātikas tām pamatzināšanām ir ļoti grūti apgūt profesiju. Un tad vēl pozitīvais moments ir tāds, ka ne tikai atsevišķos šajos te vispār izglītojušos priekšmetos tiek apgūta matemātika, bet daļa no matemātikas, no fizikas tiek apgūta kopā ar profesionālo moduli. Nu, kas arī faktiski ir pienesums. Un, ja mēs tā paraugamies tiem jauniešiem, kas pēc 9. klases vienkārši paliek vidusskolā, tāpēc, ka tā ir drošāka vai es būšu tuvāk mājām, ja, nu, arī no vecāku perspektīvas vai kā savādāk, ja, tad noteikti tas ir nepareizi. Ir jādod jaunietim iespēju pirmām kārtām jau agrīni apgūt šo te profesiju, varbūt arī kļūdīties un tad šajā te pirmā kursa laikā mainīt profesiju, jo tas arī ir iespējams, jo pirmajā kursā ir tās pamatlietas un tad var tā ērtāk un vieglāk arī to izdarīt un nomainīt. Ja? Un otrā lieta, kad jau agri, jau teiksim, ar otro kursu būs iespēja iepazīt reālu darba vidi, reālus uzņēmumus, doties praksē, varbūt pat darba vidē balstītās mācībās un viena daļa no šiem te jauniešiem faktiski jau prakses laikā atrodas savas nākamās darba vietas un paralēli jau uzsāk šo te karjeru un arī viens otrs arī pēc tam turpina studijas augstskolā, tā kā viss ir iespējams un man liekas, ka pat mazāk laiks tiek nevajadzīgi vai kā lai to pasaka iztērēts, ja, jo tie 3 gadi vienkārši tāpat, lai paliktu parastajā vidusskolā, bieži vien nu, nav tas rezultāts pēc tam jaunietim, viņš tāpat nezin, ko viņš tālāk vēlēsies darīt. Jā, lūdzu. Labu tīs piebildu man kā tehniskam cilvēkam. Es gribētu tātad teikt par kopumā, par izglītības procesa liederības koeficientu. Tas, ka tātad jautājums ir, mēs varam mācīties daudz gadus, varbūt mēs vienu lietu mācāmies 2 reizes un 3 reizes un tā tālāk. Jā. Un tas, ko jūs iezīmējāt, ka kopumā visa izglītība, augstākā izglītība arī ir profesionāla izglītība un ir akadēmiskā izglītība. Ja? Un tātad jaunietim jau nu, tur jau pašā sākumā jāsaprot, tad vai es būšu zinātnieks, vai es tomēr būšu praktiķis. Ja? Un ja mēs ejam par to praktisko ceļu, par ko mēs šodien runājam, ja? Tad viss šīs pakāpītes, nu, viņas nebūs liekas, ja? Tas viss tikai liksies klāt, bet, protams, ka kopumā, ja mēs ņemam tehnikumu, koledžu, pēc tam augstskolas, kaut vai kādu profesionālu studiju programmu, nu, to, pie kā mēs arī kopumā strādājam, ka vai nav tā, ka mēs pat kaut ko 2 reizes mācāmies, ja? Un cik gados tad mēs saņemsim to visaugstāko līmeni, tas ir tas jautājums, ja? Cik gadi man kopumā būs jāmācās, ja? Vai, Māri, jūs gribat teikt to, ka, ja es, piemēram, aizēju un profesionālās izglītības iestājos kādā augstskolā un augstskolā, jūs tak jau to zinat visu? Nu, būtībā cilvēks jau arī nav tik nezinu, tā nav kaut kāda kompjūtera, tā tad, nu, nezinu, atmiņa, ja, ko es tur 5 vai 10 gadus atpakaļ man to stāstīju un es to visu mūžu atcerēšos. Ja. Nu, principā stāsts ir par to, ka, protams, ka mēs redzam, nu, kaut vai salīdzinām tehnikumu, koledžu un kaut vai bakalauru, ja. Jā, kā tas viss tur notiek, un teiksim, mēs no nozares viedokļa būtībā mēs varētu tikai, ja jaunietis grib iziet visu šīs pakāpes ļoti labi, bet lai viņš tās iziet ar augstu liederības koeficientu, kā es sākumā teicu. Protams, jūs to gribat teikt, ka bieži praksē izrādīsies to, ja jo būs 2 darbinieki, un vienam būs nu, bakalaurs šajā profesijā, vienam būs iespējams tehnikuma izglītība, bet darbā viņi būs līdzvērtīgi, jo vienkārši personības tādas paši ieguldījuši savu darbu, savu zināšanas un vispār nu, tos gadus ir savādāk veltījuši sevis izglītošanu. Jā, un pa vidu vēl ir koledžas, ja, un būtībā jau šeit svarīgi tad saprast, nu, tas izejas līmenis, ja, ar ko es gribu beigt. Ja es no paša sākuma saprotu, kad es iešu tātad, iešu, man vajag bakalaurus maģistrus, ja, un mazāk man neder, ja, tad es eju šo ceļu. Ja. Bet ja tātad tas dzīves uzstādījums nav maģistra izglītība, ja, tad ir citi ceļi. Ja. Un tas ir viss jāvērtē, ja, jo mēs ļoti sakojam līdzi, un es tikai kopumā novēlētu izglītībai, lai ātri tiekam pie vajadzīgā rezultāta, pie vajadzīgiem kvalifikācijas apliecinošiem dokumentiem, un lai tas izglītības procesa liederības koeficients būtu augstāks. Māri, lūdzu atbildēt man uz jautājumu,
kam ir jāsako līdzi, kurš vislabāk to var ietekmēt. Tas ir skolotājs, iestāde, ģimene, personība, sabiedrība, nu, sistēma. Pirmām kārtām jau, protams, ka mēs visi varam tā, tā kā karjeras konsultanti nu, rādīt un stāstīt, ja? Bet cilvēkam pašam jāizšķiras. Viņam pašam ir jāizšķiras. Tā ir viņa izvēle. Jelina? Man šajā sakarā arī ir ko piebilst, jo šo pēdējo gadu laikā ārkārtīgi liels darbs ir ieguldīts tieši karjeras atbalsta sistēmas pilnveidē pamatizglītības posmā ar mērķi integrēt karjeras izglītības jautājumus pilnveidotajā saturā, ikvienā mācību priekšmetā strādāt ar tādu uzdevumu, lai jaunietis bērns pēc iespējas agrāk saprastu, kur viņam šīs zināšanas būs noderīgas un kādās profesijās viņš tās varēs izmantot turpmāk. Un tie ir ļoti, ļoti liels darbs darbā ar vispār izglītojošo priekšmetu pedagogiem. Un es gribu uzsvērt, ka tie karjeras konsultanti, kur šobrīd strādā skolās, tas viņu lielais izaicinājums šobrīd ir tieši strādāt jau ar pedagogiem, lai viņi apzinātos savā, katru savā priekšmetā, cik lielu ieguldījumu viņi var dot tā bērna turpmākajā izvēlē, lai tas bērns mācību procesā aptvērtu, kur viņam tas noderīgs. Un tad viņš tālāk savukārt ir motivēts arī profesionālajā izglītībā mācoties sasniegt augstākus mērķus. Un vēl runājot par sabiedrību un par vispārējo izpratni, karjeras konsultanti mūs ir sagatavoti arī strādāt ar vecākiem, ne tikai ar pedagogiem. Un tad patiesībā tas ir ļoti, ļoti liels darbs izmainīt šo te priekšstatu. Nevis, tas nav iespējams viena cilvēka līmenī vai vienas iestādes līmenī vai viena skolotāja līmenī. Tas patiešām ir jāmaina sistēmas līmenī, un tad mēs varēsim runāt par tiem ideālajiem variantiem, kad ir tie motivētie lieliskie jaunieši, kuri zina un kuri apzinās mūža izglītības nozīmi tik ļoti populāro. Linda, jūs gribat pateikt vēl, ka vecāki, kuriem, manuprāt, uz tā pusauģa dzīve ir milzīga ietekme joprojām, ja viņi redz, ka viņš nesaprot, ka viņš ir apmaldījies, un nu, patiesībā vecāki jau vairāk ir apmaldījušies, tad principā tas viens solis, ar ko būtu sākt, ja pilnīgi nesaprot, uz kuru pusi aiziet pie tā karjeras konsultanta. Jā, to es noteikti gribu aicināt. Vēl dzirdot piemēru, ko kolēģis teica, ka atnāca mamma ar meitu, un mamma nocirta pašā saknē, tad tiešām šis darbs ar vecākiem vērsts ir tieši uz to, lai vecāki nevis iejauktos bērnu izvēlēs, bet lai būtu atbalstoši un sadzirdētu bērnu vajadzības un intereses. Un arī par profesionālo izglītību. Nē, tu neskries tur par galdnieku mācīties vai par pavāru, tev ir jāiegūst akadēmiskā, un vecākiem pašiem nav priekšstata par šo iespēju, par daudzpakāpju iespēju, kad bērns var no profesionālās nonākt pēc tam augstākā izglītībā. Tagad tas ir ļoti, ļoti liels un plašs darbs. Bet vai nav tieši otrādi, ka dažreiz vecāki ir gatavi to bērnu nogrūst, viņš ir pie vietas, viņš ir kopmītnēs? Nu, tas gan jā. Viņam ir stipendija. Tas bieži vien ir sociāls dabas jautājums, tas vairāk saistīts ar sociāls dabas jautājumiem. Pie vietas. Finansiāli, tur ir stipendija, tur brālis vecākais mācās, tas viņu pieskatīs. Ciltumā. Tie ir tādi, jā, tie ir tādi pavisam cits dabas jautājumi. Jā. Par to ir vēl jādomā. Mēs ļoti daudz pieminam vārdu pedagogus, skolotājs. Mēs redzam, ka avīzēs ir sludinājumi, ka skolas izmisīgi meklē viens vai otrs, vienu otru priekšmetu skolotāju. Gatavi pat kaut kur sameklēt papildus kaut kādu budžetu, lai tikai tas būtu. Vai, bet profesionālā skolā, manuprāt, vispār ir tā, tev vajag vispār izglītojošos pedagogus. Un tev vajag arī tos, kuri savā jomā ir profesionāli. Tā vispār tāda, nu, vismaz ārēji skatoties, ir neiespējamā misija. Nu, ja es šobrīd nomālēju to melnu pa galam. Tā nav noteikti neiespējamā misija, jo ir visdažādākie tie scenāriji, kā nonākt līdz šai te profesionālas izglītības iestādēji. Pozitīvais ir tas, ka, lai kļūtu par profesionālās izglītības pedagogu, nevajag atsevišķi nu, pilno studiju programmu pedagoģijā studēt. Ja? Tu vari būt nozeres profesionāls ar augstāko izglītību un apgūt 72 stundas īso kursu, un tu vari jau doties un strādāt. Tad otrs piemērs ir tāds, ka arī daudz skolas, ko dara, daudz tehnikumi, kā iesaista nu, reāls profesionāļus no darba vides, kuriem arī kaut kādā mērā padodās šīta pedagoģija, jo nu, ir jāmāk arī strādāt ar jaunieti. Ja? Un ka viņš paralēli savam pamatdarbam arī atnāk nu, uz dažām atsevišķām stundām vai uz kādu moduli vai praktisko nodarbību, un tad arī novada un palīdz reāli, jo nu, tas arī ir pienesums, kad ir cilvēks, nu, kas pārzina,
abās pusēs, gan to, kas notiek skolā, gan arī to, kas notiek reālā darba vidē procesā. Tad vēl ir labie piemēri tādi, ka pašas profesionālās izglītības iestādes, kā tehnikumu koledžas izaudzina arī nu, jaunos mācības spēkus, jeb jaunos pedagogus, tādus, kas ir pabeiguši šo te 4 gadus garo programmu, pēc tam viņš ir aizgājis studēt, un tad arī atgriežās izglītības iestādē. Tā kā tie varianti ir dažādi. Protams, kad lai būtu tāds konkurētspējīgs un labi sagatavots speciālists, nu skaidrs, ka ir nepieciešams augstāks atalgojums, to mēs viennozīmīgi saprotam, ja jo vēl jo vairāk profesionālā izglītībā. Nu šobrīd to, ko sistēma sniedz, ir tas, ka 20% var piemaksāt vairāk nekā, nu parastu priekšmetu pedagogam. Tā kā tā. Normand, jums ir darba spēks, pedagogi ir tā kā jūs to vēlētos? Es saprotu, vienmēr var labāk. Mēs esam izcilības ceļa sākumā, viss ir kārtībā, bet tā, ka jums būtu tagad pateikt, jums ir neierobežotas iespējas daudz ko būtu, ko mainīt? Mēs jau mainam. Tas nav viegli, tas ir smagi, bet mēs mainam. Un es gribu teikt tā, katrā uzņēmumā ir kāds cilvēks, kurš palīdz kolēģiem, kurš ir zinošāks, kuram izdodās pastāstīt, kā pareizāk darīt, labāk darīt, produktīvāk, kvalitatīvāk. Un šie ir tie darba audzinātāji. Šie ir tie speciālisti, kas mums vajadzīgi arī profesionālās izglītības iestādēs, kuriem tas izdodās, kuriem tas patīk, tas darbs. Un īpaši ievēl ar jauniešiem strādāt pirmo reizi, viņam varbūt mācīt un stāstīt. Nu, tie ir tie profesionāļi, kas ir gaidīti pie mums, kas mums tik ļoti trūkst. Protams, mums ir grūti sacensties ar samaksu, bet arī šeit var meklēt tos jautājumus, kā tomēr sabalansēt to, un, jo bez šiem speciālistiem nu, mēs izglītības iestādes nevaram nekā. Bez šiem speciālistiem mēs neiemācīsim un neiedosim tās kompetences un prasmes šajā profesionālajā jomā tieši tādas, kādas tās gaida rīt darba devēji. Un es arī vēl lieku uzsvaru uz to, ka mūsu uzdevums vai tāds pats izaicinājums ir gatavot rītdienai šos speciālistus, nevis vakardienai. Kādus vajadzēja vakar, mēs zinām, mums ir vēl jāuzmina kādus viņus, nevis jāuzmina, bet jāspēj prognozēt, kādu šo speciālistus nozari prasīs rīt. Bez šiem speciālistiem, bez šiem praktiķiem, bez šiem profesionāļiem nav iespējams. Tad, principā, es saprotu, ka liela ietekme tie arī ir nozarei. Nozara, principā, pasaka, ja jūs gatavojat to, tad ziniet, nē, mums šis vairs nebūs vajadzīgs. Jūs tur kaut kur... Tāpēc ir ļoti svarīga sadarbība ar šo nozaru visdažādākajos formātos, lai saprastu, kas tad ir tas, ko nozara sagaida, ko nozarei vajag šodien, ko nozarei vajadzēs rīt. Jā, un tie mehānismi jau ir dažādi. Vienkāršākais mehānisms, pilnīgi oficiāls, tā tad ir prakses vietas, jā. Un tie uzņēmumi, kur ļoti sūrojās, ka viņiem nav darbinieki, tas ir pirmais solis. Nu, paņemiet tos jauniešu praksē, ja, un paskatieties, ja, kā viņi strādā, vai tur iznāks... Un riskējiet pēc darba pieredzes, riskējiet? Praksa ir mācība procesa sastāvdaļa, bet kaut vai katrs uzņēmums pēc prakses raksta kaut vai tā jauniešu raksturojumu, ja? Un tas jau ieguļās personāla daļā kaut kur, ja? Par to, kad mums bija tāds praktikants Jānis, un tas bija labs, bet bija praktikants Pēters, un tas bija slikts, ja? Tie pirmie soļi. Nākošais solis ir darba vidē balstītās mācības, ja? Kad reāli jau no mācību procesa kaut kāda daļa notiek uzņēmumā, ja? Tā kā iespējas ir, un es arī teiktu, ka bez sadarbības jau nekas nenotiks, un tiem, kuriem tiešām šie speciālisti un jaunieši ir vajadzīgi, viņi iesaistās, viņi arī iesaistās šajā procesā. Visdažādākos veidos prakses, pēc tam tātad ir dažādu, teiksim, vienalga diplomu darbu, inženieru darbu izstrādu un tā tālāk un tā projām. Šie varianti ir daudz un dažādi, ja? Un ja būs sadarbība, tad būs arī rezultāts. Tad arī būs iegūmas uzņēmumu, kurš dabūs labu darbinieku. Protams, viņam atnāks tātad 5 vai 10 praktikanti, ja? Un viņš tas ir arī ļoti normāls risinājums, ka tie labākie jau uzreiz, tikko ir iegūt kvalifikācijas apliecību, viņi uzreiz paliek un turpina strādāt. Skills Latvija konkurss parāda vājās vietas arī atsevišķās skolās. Parāda. Jā, ir dažreiz var redzēt, jā. Savā ziņā parāda, jā.
Bet nu, arī tas nav tāds akmenī iecirts rādītājs, jo dažādi jau mēs būtu. Nu, mazums noiet kaut kas greizi uz satraukumus vai vēl, bet... Bieži vien tas labāk, nevis bieži vien, bet mēs būtu gadījumi, ka tas labākais it kā ceturtā kursa audzēknis, vai nu dēļ stresa, vai dēļ uztraukuma, vai dēļ kā cita, paliek pēdējā vietā un kāds otrā kursa audzēknis izdara to labāk. Ja? Nu, mēs būtu arī otrādi, ka šis tiešām jau pieredz ceturtā kursa audzēknis savu uzdevumu pabeidz vislabāk. Bet es nedaudz atgriežoties atpakaļ, kur kolēģis runāja par šo izglītības, kā Māra teica, produktivitāte, nē, savādāk teica. Biedrības koeficients. Biedrības koeficients, jā. Es bieži vien runājot ar audzēkņiem, kas beidz 9. Klasi, zīmēju tādu scenāriju, ka, piemēram, viens no jauniešiem izvēlās standarta šo te iet uz vidusskolu, pēc vidusskolas viņš iet uz kādu no augstskolām, institūtiem, un tad tātad vidusskolā 3 gadi, augstskolā 4 gadi, ja mēs runājam par būvniecības nozarēm, tad tur 4-4,5 gadi studiju programmas, kopā 7-7,5 gadu, un tad viņš ir būvinženieris ar bakalauru līmeņu diplomu. Un otrs jaunietis izvēlās profesionālu izglītību, viņš 4 gadus mācās kādā no tehnikumiem, un pēc tehnikuma viņš iestājas koledžā un pabeidz koledžu. Koledža 2 līdz 3 gadi atkarībā no programmas, rezultātā tie ir 6 gadi, 7 gadi, nedaudz mazāk, un viņi abi divi nonāk pie darba devēja. Un es uzzīmēju tādu, vispusīgu tādu scenāriju, kad sēž ofisā viens ar šis viens jaunietis un otrs, kas izgājas otru ceļu. Un tas jautājums, kurš no viņiem ir kompetentāks un kurš no viņiem saņēmis no darba devēja lielāku algu. Un es tā kā būvniecības nozara pārstāvu un parasti daudzi saka, ka tas, kam ir bakalaura izglītība, tas tā kā ar augstāku līmeni dabūs lielāku algu. Es saku, nē. Nē, diemžēl ir otrādi un tādu gadījumu ir ārkārtīgi daudz. Kāpēc otrādi? Tāpēc, ka darba devējs maksā par cilvēka spēju paveikt darbu. Profesionālās izglītības audzēknis, profesionālā izglītības iestādē jau praktiskās lietas ir iemācījies, tad viņš ir vēl koledžā papildinājis šīs lietas, un viņš jau pusgadu gadu strādā pie tā darba devēja. Un tas otrs atnāk no augstskolas, tikko jauns, kā saka, jaunis cepts inženieris, un viņam vēl atkal ir šīs te praktiskās kompetences jāapgūst. Un šī ir tā, tāda ļoti varbūt primitīva tāds salīdzinājums, bet tās ir šīs priekšrocības profesionālajai izglītībai. Lai gan tur jāizvērtē personība, manuprāt. Protams, jā, tas ir tāds vidējs rādītājs. Protams, no nozares un no cilvēka ļoti daudz, kas ir atkarīgs, jā. Bet tā ir arī atbilde, kāpēc tik daudz tomēr augstākā izglītībā ir nepabeigušie. Ja? Ir puse, vairākā puse, īpaši būvniecības studiju programmās studenti, kas nepabeidz augstāku izglītību. Es parasti saku tā, ja pēc 9. Klases vai pēc vidusskolas jums ir atbildības izjūta augstā līmenī, jums ir iniciatīva, jums ir pienākuma sajūta, jums ir mērķis, droši uz priekšu, jūs būsiet būvinženieris, arhitekts, jums ir motivācija to sasniegt. Ja savukārt jums nav izteikta šīs lietas, ja jums labāk gribat strādāt komandā, jums patīk komandu darbs, jums patīk praktiskas lietas, pamazām apgūtās, jums ir jāsāka profesionāla izglītība. Tas ir jūsu ceļš. Es gribēju paturpināt par to, ko Svetlana arī mazliet jau smaidīja par to, ka Skills Latvija parāda, kur kaut kur ir kaut kādas problēmiņas, vēl kaut kā. Tas vispār tiek monitorēts tādā veidā? Es gribētu papildināt, ka tieši Skills Latvija konkursa platformas ietvaros nozarēm ir iespēja pašām reāli nomonitorēt. Tad reku ir tas gala produkts, ja tā mēs varam izteikties. Viņš atbilst standartam. Salīdzinoši, kāds ir fonds, salīdzinot ar Eiropas konkurentiem, un tad tas būtu arī nozars ekspertu līmenī jāizdara secinājumi, jo mums ir lieliski saprotams, ka ne izlītojamais, ne pedagogs nenoteiks nozars standartu. Nozare ir jāapzinās, tad, kas tā ir latiņa par augstu, par zemu, speciālisti trūkst, un arī viņi jau no nekurienes neradīsies. Tie būs nozares speciālisti, kas ies iekšā profesionālās izglītības iestādēs kā pedagoģiskais personāls. Tā kā
Mēs atkal atgriežamies ar pie nozares sinerģijas, komunikācijas ar izglītības iestādēm, kas ir kritiski svarīgi, manuprāt. Jā, un es vienkārši jau papildinātu, ka šis skills Latvija, tas ir viens posms atkal visos tās pakāpienos, jo tātad pašiem tehnikumiem notiek, teiksim, reģionālie profesionālie konkursi, Liepājā mums tāds notiek elektriķiem, ja. Tātad ir šis te Latvijas skills Latvija konkurs, un ja mēs runājam par līmeņiem, tad ļoti vienkārši, tad no kurām nozerēm jaunieši var startēt uz Euroskill un WorldSkill, ja. Ja viņi var startēt un tur var iegūt kaut to izcilības medaļas, tas nozīmē, es domāju, ka viss ir kārtībā. Man tieši gribējās par to nākamo līmeni, man ļoti patika jūs teiciens domāt par rītdienu, nevis par vakardienu. Vakar mēs zinājām, ja nu vienīgi lidmas gadījumā Rosols būs Rosols, nu tas arī labi ir. Nu, pamatā. Tur arī ir savas nianses, jā, bet manuprāt, ir nozars, kur tas ir tie soļi ir milzīgi un ātri un mums tiešām jādomā tikai nav jāks domāt par vakardienu, bet par rītdienu. Tad aizbraucot uz to Eiropu, mēs domājam par rītdienu, vai tur daudz citi domā tālāk nedēļu par mums, nu, objektīvi izvērtējot. Jo, principā, tas jau parāda to mūsu patieso, kur mēs esam. Es varbūt dokumentēšu, es tikko nesen biju Piedod, es par Rosolu tas nebija. Jā, tas nebija. Nē, visu kārtībā. Jā, man tā patīk Rosols, ka nevar apvainoties. Jā. Tā tad nesen biju Grācā tā tad Eiropas konkursā kā eksperts pirmo reizi. Pirms tam biju ļoti daudzos citos konkursos, bija interesanti salīdzināt. Principā tendence, runājot atkal pa pavāriem, ir viena un tā pati visos konkursos. Daudzas citas Eiropas valstis domā nedaudz uz priekšu. Tur var pakomentēt un salīdzināt ar mums tā, ka viņi diezgan ir piestrādā pie tā konkursanta, nu, diezgan ilgas sagatavošanas pirms braukt. Mums bija šoreiz nu, pusgads, 4 mēneši kā kuram tur, jā, bet nu, viņi speciāli viņu to audzēkni sūta uz dažādiem mazākiem, netik nozīmīgiem, varbūt netik valsti pārstāvošiem konkursiem, lai uz to skila brīdi viņš jau ir tāds morāli sagatavots, ka tā nav pirmā reize un diezgan jau nu, jā, ir sakrājis to pieredze. Tas ir tas, ko es pamanīju, ar ko mēs varam, par ko mēs varam padomāt uz priekšu. Un runājot par tiem mīnusiem, par kuriem es pasmaidīju, jā, runājot par skillu Latvija, šeit es piedalos jau ne pirmo reizi un pēdējos 2 gadus pateicoties Covidam, starp citu, kas ir plus šai gadījumā, mēs esam rīkojuši Zoomus, pat cik mēs nevarējam satikties, kas ir daudz vienkāršāk un ātrāk nekā visiem pedagogiem savākties kopā, lai noklausīties lekciju vai kaut ko pamācīties. Un ļoti var redzēt atšķirību, skatoties, kas notika pusfinālā mūsu profesijā, ka mēs vairāk uz tādu Zoomus izglītojošies tieši pedagogiem, kas gatavo tos konkursantus, esam novadījuši par, nu, par dažādām tehniskām lietām, un uzreiz var redzēt to rezultātu, ka ir uzlabojums uz galda praktiski, jā, ko pēc tam tie audzēkņi gatavo, un jā, tas tiešām palīdzēja. Jā, tā kā mēs laikam turpināsim, neskatoties uz to, ka Covid cerams ir mazinājies vai varbūt ir beidzies, kurš zina, jā, tad mēs turpināsim šādas te, tā kā apmācības un tad mēs noteikti redzēsim to rezultātu gan vietējā līmenī, gan arī braucot uz starptautisko. Labi, ar ko mēs esam varbūt sliktāk vai labāk par to Eiropas līmeni? Kas ir, kaut kāds jau lietas ir, kad tu saproti, jā, šis mums ir jāliek karodziņš, pie šī ir jāstrādā. Nu, un, zini, kā lūdzu mēģina tā, ka tas ir tādā jau skolas līmenī, jau kas ir jāiedod, jau profesionāls skolas līmenī. Jau. Nu, varbūt padomāsim, ka ar ko mēs esam labāki. Nu, dēļ savas Labi. Mentalitātes mēs esam akurāti, mēs esam diezgan motivēti, skatoties, kā ar kuru valsti salīdzināt, bet plus mīnus tā ir diezgan laba motivācija, kas nu, noteikti ir arī pedagogu nopelns un vecāku viss kopā. Jā, bet mums trūks tehnisko zināšanu, tāpēc kā, nu, plus mīnus, es domāju, ka nav noslēpums, ka vismaz mūsu profesijā pedagogi galvenokārt ir, nu, ne tik jauni cilvēki, un līdz ar to viņiem trūks to moderno un tehnisko, nu, tā kā pēdējo, nezinu, 5-10 gadu pieredzes, tieši praktiskās pieredzes nozare. Tātad vienu piemēru, lūdzu. Vienu piemēru. Vienu piemēru? Jā. Tieši tur, kur tehnoloģiski mēs varbūt varētu izdarīt to savādāk darbu, bet tieši dēļ tā, ka iespējams, ka mums varbūt tā programma, tas pedagogs ir gados un kurš vienkārši nespēja iet tam laikam līdz. Viņš zina savas labās lietas, bet
tur, kur vajadzētu. Nu, un par to moderno kulināriju, ja mēs runājam tieši par mūsu profesiju, jā, tad nu, viņi, diemžēl, nezin to pēdējo jaunumu, nezin to tehnisko, teiksim, nu, tīri, es nezinu, inventāru kaut kādu jaunu. Viņi nekad nav redzējuši skolā, nevar visu nopirkt, bet var iemācīties praktiski strādājot uzņēmumos. Viņi to nezin. Un plus vēl valodu zināšanas ir liels mīnus. Jā, mums ir diezgan mācību līdzekļi. Nu, mūsu profesijā viņi ir ļoti maz latviski, nezinu, pa citām profesijām. Un jā, mēs sākam runāt, nu, kā es pieņemsim šefpavārs vai mani kolēģi, kas strādā plus mīnus vadošos uzņēmumos. Mēs jau nu, latviešu grāmatas arī nelasam. Jā, mēs mākam pārtulkot, atrast, aizbraukt kaut kādā īsā pieredzes apmaiņā. Un tā viss ir angļu valoda. Nu, šeit ir liels mīnus. Uz pedagogiem, jā, diemžēl tas ir tāds. Tā ir motivācija izglītoties katru dienu arī pašam. Jā. Jūs ar savu nozaru esat apmierināts, kā mēs izstāmies Eiropā? Ka jūs aizbraukt uz Zero Skill, piemēram. No jauniešu tātad viedokļu skatoties, būtībā tas ir, atslēgs jautājums, ir pirkstu veiklība, vienkārši runājot. Jā. Un šī veiklība un teiksim, nu, tā koncentrēšanās ir jāsavāc, nu, tā kā ķīnieši strādā, ja? Nu, tā kā mazais robotiņš. Ja? Tu vienu operāciju nedrīkst darīt divas reizes, ja? Tu nedrīkst kļūdīties. Ja mums bija pašā sākumā pirmais uzaibrauc uz Euroskill, mums arī ļoti, ļoti jauns un talentīgs elektriķis. Un viņam tur bija jāveido tādu, nu, tādu reni, tādu, un viņš jau pirmo kniebienu noknieba nepareizi. Un viss, nu, viņš saprata, ka viņam tas materiāls ir sabojāts, viņam vajadzēs citu materiālu, ja? Tātad ar vienu kniebienu var visu var ļoti, ļoti sabojāt. Ja? Visu darīt vienu reizi un pareizi. Savukārt to, ko jūs minētu par līmeni, tas, kas mainās, un tas ir neizbēgami, ir skats, ka mainās tehnoloģijas. Ja? Nu, enerģētikā mēs ļoti labi saprotam, kas tagad būs bums, ja? Vai mums būs gāze vai nafta, ja? Ja mums būs kaut kas cits, ja? Un cik no tā viss ir mācība iestādēs, vēl es nezinu, vēl ministra kabinetā viņi strīdās, kas mums te būs, ja? Vai būs gāze, ja nebūs gāze. Ja? Tā kā, protams, ka tās tehnoloģijas mainīsies, bet nu, tā ideja ir tāda, ja ir ielikt tie pamati, un jūs saprotat, kur tā elektrība, vienalga enerģija vai elektrība rodas, un kur viņi zūd, ja? Tad jau, ja tā tehnoloģija izmainās un jums ir kaut kāds cits aparāts, ja, principā tās nav liels problēmas ar to viss tik galā. Ja. Tas, ka tehnoloģijas mainīsies, tas ir pilnīgi neizbēgami. Bet ir tā sajūta, ka jūs aizbraucat turienu, kad atbraucat savu komandu, mēs to izdomājam, nevis jūs tur blakā. Mēs esam tie, kas izdarīja to. Protams, es domāju par to rītdienu. Nu, tur ir, ja mēs, nu, tur varbūt jāstāst tā formālā puse, kā šie konkursi tiek organizēti un tā tālāk, un kas tur ir ģenerāli sponsori un visa tā konkursa virtuve jāskatās, ja, kurš ko izdomā. Ja. Bet, protams, ka, teiksim, visu valstu eksperti kopumā tātad ir dalībnieks un ir eksperts, ja, un eksperti jau savā atkal grupiņā, teiksim, visu to vērtē. Ja. Tā kā, nu, bet tā ir lielā konkursa virtuve. Ja. Kopumā es domāju, ka mums, teiksim, tehnikumos, mums tur vēl tos, ko darīt, lai tik līdz tam līmenim, nu, lai tieši tādā veidā to realizētu, ja, kā tas notiek. Jo šie konkursi, vismaz mums, elektroinstalācijā, viņi ir reāli sarežģīti. Ja. Tur ir ļoti liels darba apjoms. Ja. Visu varētu izdarīt, tikai vienmēr pietrūkst laika. Uhum. Jā, paldies. Es aicināju jūs arī uzdot jautājumus Skills Latvijā un via Facebook kontos. Šis tas ir. Komplimenti, liels prieks par Skills Latviju. Lepojos ar šo profesionālās meistarības konkursu dalībniekiem katru gadu, kā īsti svētki, ekscelenti Maliču organizācija Antropola raksta. Jūs varat turpināt iesūtīt arī jautājumus un arī šo to pakomentēt. Ja jums ir kas sakāms, jūs esat kaut ko saskāršies vai tieši pretī. Jautājums ir, kāds karjeras atbalsts ir pieejams Latvijas skolās un ko sniedz VIA? Mēs daļai atbildējām. Jā, mēs daļai atbildējām. Galvenais atbalsts ir šīs sistēmas izveide, kur visās skolās, kuras ir līdz šim darbojušās šajā Eiropas Savienības fondu finansētajā projektā, ir karjeras konsultanti, kvalificēti konsultanti un ir iesaistīts pašvaldības kā sadarbības partneri. Un šī sistēma šobrīd darbojās. Un mēs ceram arī uz šīs sistēmas ilgtspēju pēc projekta beigām, un mēs noteikti varam minēt to, ka
ne tikai cilvēku resursi ir šobrīd viens no karjeras atbalstiem, bet arī metodiskie materiāli un dažāda iespējamā papildu izglītība, kas ir sniegta pedagogiem, karjeras konsultantiem. Nu, ja mēs tā tagad sākam uzskaitīt par visu šo atbalstu, tad noteikti ik viens, kurš interesējas par karjeras jautājumiem, noteikti var vienā mājaslapā atrast gan šos materiālus, gan noteikti vērt vaļā tādu vietni kā profesija pasaule, kurā var iepazīt profesijas, kur ir intervijas ar profesionāļiem, kur ir profesiju apraksti, kur ir ļoti, ļoti daudz informācijas par katras nozeres jautājumiem, ja nozare interesē vispirms profesijas. Nu, katrā ziņā tiem, kuri vēlas atrast var, un tāpat par izglītības iespējām, nacionālās izglītības iespēju datubāzi, jeb nid.lv, ko mēs aicinām apmeklēt gan jauniešiem pašiem, gan kopā ar saviem pedagogiem, vecākiem. Tā kā resursi ir ļoti daudz. Ja mēs te gribētu visu uzskaitīt, mums teikt nepietikt laika, bet jā, nu galvenais ir šī sistēma, kas ir izveidota, un ar lielām cerībām uz šīs sistēmas ilgtspēju sadarbībā ar pašvaldībām, ar skolu vadību, ar uzņēmumiem, nozerēm un tā tālāk. Mēs varētu varbūt nosmēlēt situāciju. Ir jaunietis, kurš tūlīt beigs 9. klasi. Paņemsim 9. klasi. Sarunājuši lielākā daļa 9. klasi. Viņš ir tāds uz 50-50. Viņam mērķis, protams, var palikt vidusskolā, viņam vieta tur noteikti atrastos, konkursu tur nav. Skola ir laba, viss kārtībā, vecāki arī blakām, viņš joprojām mammas un tēta maizē, tā vismaz un pavadā zināmā mērā. Var arī tomēr doties ar kaut kādiem saviem zināmiem aicinājumiem uz skolu X, kuras pieļauj, viņam ir laba vide, labas iespējas, bet nu šie 50 un 50 šaubas ir cilvēka dabā. Ja viņam nav galīgs tāds 100% lēmums, ko jūs viņam teiktu? Nu, laikam, tas būtiskākais, kā jau mēs runājam, ka tas saturs ir izlīdzināts, viņš neko nezaudē. Un, principā, ja ir vismaz šim te jaunietim kaut nojausma par sev tīkamu, vēlamu profesiju nozari, tad jebkurā gadījumā viņš neko nezaudētu, ja viņš arī iestātos profesionālās izglītības iestādē, vismaz pamēģinātu, saprastu, jo es pat teiktu, ka riska nav. Riska nav. Risks varbūt ir tikai tad, ja jaunieci ir iepriekš izlēmis, ka viņš būs izteikti akadēmisks, un ja interesē pilnīgi varbūt neprofesionāla roda, varbūt teiksim, tāda profesija apguve, tā kā es teiktu, ka nebūtu nekas slikts, ja viņš arī pamēģinātu. Jā, nu es pilnīgi piekrītu, ka jaunietim ir jāsaprot, nu viņam tomēr ir, viņam ir ļoti daudz nezināmie, bet vismaz, teiksim, nu kaut kādā, nu 10 gadu perspektīvā tātad jāsaprot šie tie izejas nosacījumi, ja? Tātad ar savas studijas vai mācības, ar ko es gribētu beigt, ja? Jo, nu, protams, ka ir arī tāda pieeja, ka pabeidz skolu, vienalga tehnikumu, nav darba, iešu mācīties tālāk. Pabeidz nākošo mācību iestādi, nav darba, nav uz līdz 1. septembrim neko neatradu, ja? Ej uz nākošo skolu, ja? Vienkārši, ja neatrod darbu, tad vienkārši turpina mācīties un mācīties un mācīties. Es domāju, ka tas nav īsti pareizi, ja, jo ātrāk tas jaunietis sapratīs, ja, ko viņš gribētu darīt, tad pa to ceļu arī vajadzētu iet. Un plus otrs stāsts ir, kad katrā ziņā, tieksim, profesionālajā izglītībā mums ir ļoti daudz, tā saucamā, tālāk izglītība vai tālāk mācības, ja. Un jebkurā laikā, tas būs arvien aktuālāk un atvēlāk, katram cilvēkam būs kaut kas jāmācās, ja. Un katrs var kaut ko pēc tam piemācīties klāt, ka viņš saprot, ka nē, okei, okay, šito tagad es zinu, bet man vēl kaut kas cits interesētu, ja. Tas ir pilnīgi normāli, ja, un tā ir mūsu vienkārši ja, gan šodiena, gan rītdiena, ja, kad visi mācīsies. Un nepārtraukti. Ir jau, jā, vienīgā bēda droši vien būs tā, ka tas jaunietis, ja viņš jau tagad šaubās tos 50% uz 50%, ka viņam nebūs
nu, bez atbalsta iespējams veikt tomēr to īsto izvēli. Viņam ir nepieciešams atbalsts. Un vai tas būs karjeras konsultants, vai tas būs klases audzinātājs, vai tas būs vecāks, vai tas ir konsultants skolā, vai, ja, teiksim, reizēm mēs te nonākam pretrunās un sakam, ka skolā nav droši, varbūt viņu novirzīs ne tur, kur vajag. Ir karjeras konsultanti ārpus skolas, ir pašvaldībās karjeras centri, ir NVA karjeras konsultanti, ir pašnoteikšanās testi, ir ļoti daudz informācijas. Šim jaunietim ir nepieciešams vispirmām kārtām atbalsts, lai viņš tiešām nonāktu pie īstajām izvēlēm, lai viņš netērētu laiku, staigājot no mācību iestādes uz mācību iestādi. Protams, mēs rosinām jauniešus domāt par to, ka mūsdienās vairs neapgūst profesiju visam mūžam, ka tu visu mūžu mācīsies, būsi mainīgs un elastīgs visos jaunajos apstākļos, kādi mūs sagaida nākotnē, bet izvēlēties savu virzienu tuvākajai nākotnē. Viņam ir nepieciešams atbalsts jau 9. Klasē. Nu, esam godīgi, cik viņi ir stabili domāt par turpmāko dzīvi, tad jaunietim ir vajadzīgs atbalsts. Jā, vecāki arī ieklausīties šajā un skolotāji arī noteikti. Jā, es noteikti ieteiktu, kamēr šobrīd vēl laiks, pavasars, paskatīties arī tehnikumu mājas lapās ar šīs te virtuālās tūras, arī ir Facebook un dažādos sociālos tīklos ir informācija un iespējas arī atnākt klātienē, gan šīs te atvērto durvu dienas, informāciju dienu, dažādi pasākumi. Nu, lai varbūt arī jau klātienē, jo šobrīd to var izdarīt, aiziet, apskatīties, pajautāt, uzdot jautājumus, jo mums ir vairākas skolas Latvijā, kas, piemēram, piedāvā vienu to pašu profesiju apgūt, bet nu, tā, lai varbūt arī varētu saprast, kur ir tā dienesta viesnīca, kas labāk patīk. Jā, tā vide, jā. Katrā ziņā noteikti, ka vajag šobrīd jau sākt to darīt, ja vēl tas nav darīts. Jā, jo vide ir ļoti svarīga. Manuprāt, vide vispār ļoti veido cilvēku. Es arī atceros, ka es iestājos Bulduru Daudzkopības tehnikumā patiesībā dēļ vides. Tad bija 90. Un es uzskatu, ka man šie 4 gadi ir izveidojuši, zināmā mērā par personību, kādu es šobrīd esmu. Tur gan bija tas motīvs, ka 3,5 stāvu kopmītnēs bija meitenes un pusi stāvu zēni. Tas arī bija liels motivators, bet visā visumā vide, manuprāt, veido ļoti cilvēku. Es vēl aicinātu padomāt par virzienu, jo pēc 9. Klases būtu ļoti, ļoti vēlams saprast, nu, kas ir tas virziens, kas man patīk. Vai tā ir māksla, vai tā ir kaut kas ar būvniecību, vai ar ēdināšanu, vai ar kādu citu nozari. Kas ir tas, kas man tomēr patīk? Un tad mēģināt to, kas patīk, ja mēs varam nodefinēt, kas ir, tad skatīties, kuru profesionālā izglītības iestāde to virzienu nodrošina un izmēģināt. Pilnīgi droši. Ja drīkst vēl papildināt vienu lietu, kas varbūt patīk un padodās, bet arī ir jāpaskatās nu, tādā perspektīvai, kur darbu atradīs, ja, kādu speciālistu pieprasīt, un arī noteikti, ka to, ko minēja, arī var paskatīties, kāda ir atalgojuma nozarēs, kas noteikti arī var palīdzēt to izvēli izdarīt. Jā, bet manuprāt, tādām programmām, kur mēs kā diezgan zinām, ka darbu nebūs, varbūt arī nemaz nav jāpastāv pēc idejas. Nu, ieskatāmies nākotnē mazliet. Tur jau tā lieta, ka tagad arī profesionālās izglītības saturs ir veidots ļoti dinamiski. Mums profesijas, teiksim tā, nāk un iet, mainās, un tas ir dabisks process. Mēs arī runājam ar skolām, skolvadībām, ka jums nav jāieciklējās, ja jūs 10 gadu atpakaļ kādas programmas veiksmīgi realizējuši, tas nenozīmē, ka nākamos 5 gados nevajag neko mainīt. Gluži otrādi, ja mēs redzam indikācijas no nozares, bet ziniet, nu, samazinās, statistika nemelo, samazinās. Audzēk skaits kādā no programmām uzņemšanā, nu, tas nozīmē, ka vai nu, teiksim tā, nav atpazīstamība, nav reklāmas, zems atalgojums. Es esmu vairākiem nozares ekspertiem runājis, ka viņi saka, ziniet, nu, mums trūkst darba spēka, bet, nu, diemžēl, attiecīgā nozara viena vai otra nevar pacelties līdz citas nozares kaut kādu vidēju atalgojumu līmeņiem. Es domāju, ka jaunieši tagad ļoti daudz skatās arī pēta visādas iespējamos, teiksim tā, resursus, materiālus arī interneta vidē, viss ir pieejams, un es domāju, ka tas ir jāsaliek kopā. Nu, jā, es vēl kritiski. Tieši tā. Ludmila. Es gribēju pieminēt vēl ēnu dienas. Man bija dažas ēnas vairāku gadu garumā, un man liekas, ka tā ir ļoti laba lieta. Cik no viņiem gatavo šobrīd?
Es nezinu visu viņu likteni, bet es zinu arī kolēdzi Marēnas. Un tas process ir tāds, es arī saviem bērniem iesaku, man ir 8. klase un 11. klase mājās. Jā, mums ļoti aktuāls ir šis jautājums, par kuru mēs šodien runājam. Manuprāt, tas ir ļoti labi tāpēc, ka nav lielas atbildības. Tev nav jānāk tā kā praksē, tev tūlīt iedos nazi un tev būs jāgatavo un nedod Dievs kaut kas nesanāk. Atceros savu pirmo praksi, nu tur bija interesanti, jā. Man joprojām ir kauns par to, ko es tur esmu pagatavojis pirmajā nedēļā. Bet šeit vienkārši var atnākt, nostāties kā ēna, skatīties, īpaši netraucēt un saprast par to profesiju, kas tas tāds ir. Pirmā mana ēna atnāca meitene, laikas bija 15 gadi, kura tieši atnāca tajā dienā, kad mēs braucām uz savu pirmo tādu valsts līmeņa banketu uz vēstures muzeju. Mēs vienkārši nolikām maliņā un devām likt zaļumus uz katras porcijas. Ja? Viņa bija tādā sajūsmā, viņa redzēja, nu, principā, to labāku no tās profesijas, ko var aizbraukt un ministriju pagatavot banketu, ko es redzu arī muzeju, ko man ir jādomā, kā sagatavoties, cik garšīgs ir ēdiens, vai ne? Cik sarežģīti ir tas viss process, to visus, nu, tā kā organizēt, bet, lūd, lai tas viss sanāktu. Bet, Ludmila, jūs arī viņam esat autoritāte savā ziņā. Tas arī ir, ka viņš gāja speciāli pie protams, jums, tas jā, jā, jau būs nozvars. Tātad, principā, mēs arī esam tie cilvēki nozarēs, kas aizrauja tos jauniešus. Tieši tā, jā. Man liekas, ka šo te ir jāizmēģina un varbūt ir jāorganizē pat biežāk tās ēnu dienas, nekā viņas ir. Man liekas, īpaši tagad beidzot var satikties klātienē un bez maskas īstais laiks iet un pētīt to nozari, kas patīk. Jā. Jā, es par nākamajām dienām par Ķīpsalu un proti, es gribēju, tomēr man tāda nevisalīga interese mazliet, bet tomēr, vai tie pēdējie divi gadi, kuros mēs dzīvojam, tie zināmā mērā ir ietekmējuši vispār profesionālās izglītības kvalitāti. Ir cevišķi par tām lietām, par kurām jūs tik ļoti uzstājat darboties ar rokām. Ka mēs nebijām klātienē, mēs bijām kaut kur attālināti, ka bieži vien pasniedzējs staigāja ar Zoom pa laboratoriju un mājās pašam bija mini laboratorija. Un, es šobrīd fantazēju, bet tomēr tā ir profesija, kur, jā, kur ir klātienē jābūt rokas, smaržas, garšas. Jā, nu droši vien tādas precīzas atbildes. Vai ir labāk, vai ir sliktāk, droši vien, kad atbildi ir savādāk, bet, protams, bez šaubām, kā jau es teicu, tātad viss slēpjas šeit, ja? Un ja tos vadiņus, tas audzēks nav rokās paturies un tos krūgriezi, ja? Tad skaidrs, ka tā sagatavotība nu, nebūs tāda. Ja? Skatoties tikai klipiņus YouTube, tas ir varbūt tā, nu tā, tev tā nedaudz uzrunā, bet tu to nedara savām rokām. Nu, mēs jau kopumā, teiksim, ja mēs runājam, tad bija jau jautājumi, tātad, ko darīt ar praksēm, ko darīt ar kvalifikācijas eksāmeniem, ja, un kaut kādā veidā jau tas tika risināts, un, nu, droši vien tas risinājums arī bija kāds kompromiss, nu, vienkārši, ko tajā brīdī varēja izdarīt. Tā kā tā atbilde ir tāda, nu, nekas jau labs tas nebija, bet, nu, kā mēs pārvarējām tās problēmas, tā mēs pārvarējām. Ja? Teiksim, konkrētā tā tieši, teiksim, kas notika kvalifikācijas eksāmeniem, ja? Kuri kārtoja, kur nekārtoja, kas notika praksēm, ja? Tie ir tādi objektīvi rādītāji. Ja? Nu, mēs pilnībā apzināmies, ka profesionāla izglītība nu, viņa nevar notikt īstenoties attālināt, tas ir pilnīgi noteikti, bet es varbūt man par tādu pozitīvu aspektu pēdējo gadu kontekstā, principā tādā pātrinātā režīmā skolas un pedagogi saprata, ka teorijas materiālus, ko var jaunietim interaktīvā formā digitāli vismaz sākt veidot, parādīt, tad tas vismaz process ir uzsācies, un mums vismaz par to ir prieks, ka tas ir tāda paradigmas maiņa, ka nu nebūs tikai papīra grāmata. Labi, ir lietas, kas tev jāizdara praksē, jāizdara tev ar rokām, bet to materiālu, ko mēs varam pasniegt, varbūt digitālā formā, to būs tikai jātīst. Bija daudz bija spiest mācīties, nebija variantu vairāk. Visi. Visi, arī visi, viens vairāk, viens mazāk. Paldies, saka, ka jūs atnācāt. Valsts izglītības satura centra profesionālās izglītības departamenta direktors Ronalds Saksons. Paldies, paldies jums. Biedrība Pavāru klubs valdes priekšsēdētājs Svetlāna Riškova. Paldies, Svetlāna. Paldies. Rīgas celtniecības koledžas direktors Latvijas būvnieku asociācijas prezidents Normunds Grimbergs. Paldies, Normund. Paldies. Izglītības un zinātnes ministrijas profesionālās un pieaugušu izglītības departamenta direktore Rūta Gintaute Marihina. Paldies, Rūta.
Valsts izglītības attīstības aģentūras karjeras atbalsta nodaļas vecākā eksperta Linda Kapteina. Paldies, Linda. Paldies. Un Latvijas darba devēja konfederācijas enerģētikas nozares eksperta padomes priekšsēdētājs, augstsprieguma tīkls relēja dienas vadītājs Māris Valdis Kalniņš. Paldies. Paldies, lai mums kopā viss izdodas. Paldies. Jā, mēs izdosimies, un es domāju, ka mēs, ņemot vērā to, ko mēs izrunājām, mēs vienu ļoti svarīgu lietu secinājām, no kuras nevajag baidīties. Arī Skills Latvija ceturtdien, piekdien, Ķīpslā, sākot jau no 10 līdz 5, un mēs aicinam ģimenes. Jūs droši varat braukt, uzaicināt vecākus, vecāku uzaicina bērnus, un brauciet droši uz Ķīpsalu, skatieties, kā tas notiek, taustiet, smaržojiet, vērtējiet, un mēģināt saprast, ko jūs gribat dzīvē darīt. Un vēl viens ļoti labs padoms, strādājiet brīvprātīgo darbu, un tad jūs sapratīsiet, ko jūs dzīvē negribat darīt. Paldies, ka bijāt kopā ar mums, paldies, tiekamies Ķīpsalā!